Turpat netālu no Esplanādes vēl kāda 4. maija tradīcija ir Latvijas kontūras veidošana no ziediem pie brīvības pieminekļa. Gan lieli, gan mazi, veci un jauni šodien ziedus izkārtoja Latvijas kartē. Tie, kas braukuši no tālākiem Latvijas novadiem savus ziedus, ļoti bieži atstāja tieši tajā vietā, kur mūsu zemes kartē atrodas pašu vai radu mājas. Un arī par to Zando Zobalodi. Nāciet, vispirms nogriezīsim kātus. Šos vārdus šorīt dzird katrs, kurš atnācis sagatavotā kontūrā nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Tik īsti ir gribi? Jā, jums sadāki būs grūti, lieli. Kad kāti nogriezti, kontūra var pildīties ziediem. Ventis un Ligija Radziņa atveduši pašu audzētas tulpes. Viņi norāda, ka ziedi jāliek vidzemē pie cēsīm. Ar svētku sajūtu nākam. Esam bijām tajā lielajā demonstrācijā 90. Gadā, tā kā ir vērts atcerēties visu to. Mēs laikam vairāk novedos Latgalē par vecmāmiņām, Vidzemē par vecmāmiņām, Kurzemē par vecmāmiņām un Rīgā par sevi. Vai bija kāda īpaša vieta, kāds īpašs novads, kurā jūs vēlējāties nolikt ziedus? Jelgavas pilsēta, Jelgava. Tā kā esam paši no Jelgavas. Man liekas, esam patriotismu lieku. Tā kā man patīk neatkarības diena. Patriotisms. Ar kādām sajūtām šodien liet ziedus? Ar prieku tādēļ, jo man patīk mana zeme Latvija un kad viņa ir tik spēcīga. Atceros to dienu, kas bija 90. Gadi, ja, kad tika izteikta tautas griba. Un tā mums bija ļoti liela dāvana tajā brīdī. Jo neticējās jau, ka mēs dabūsim to brīvību. Ziedu nolikšana Kārlim nu jau ir tradīcija katros Latvijai svarīgos notikumos, līdzīgi arī citiem, kas to vēlas iemācīt jaunajai paaudzei. Uztveram to bišķiņ, ka tādu Latvijas otro dzimšanas dienu mazliet gribās arī bērniem parādīt tādu sabiedrisko arī piedalīšanos. Prieks kopā ar sievu un kopā ar ģimeni šodien tā svinīgai dienā piedalītas un nolikt ziedus, lai atcerotos, ko cilvēki tik daudz gadu atpakaļ izdarīja, lai mēs šodien dzīvotu tik laba. Valstīgi. Ar pacelājumu. Galvenais bērniem parādīt, ievies kaut kādas tradīcijas, lai tas pēc tam turpinās. Divi bērni šodien dejo visu dienu, ar diviem atbraucām šeit pie pieminekļa. Esam priecīgi? Esam priecīgi. Pa Latvijai dzimšanas dienu. Zando Zobalodi un Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.